Stilīga, ērta un pārsteidzoša. Tāda ir Flipbin, krāsēna atkritumu tvertne, kas jūsu mājas interjeram piešķirs patīkamu akcentu. Turklāt tā būs ilgi lietojama, jo tai tiek nodrošināta Brabantija 10 gadu garantija un servis. Flipbin ir pieejama dažādās krāsās, tāpēc vienmēr būs kāda, kas piemērota tieši jums. Kopējā ietilpība ir 30 litri, turklāt vāku ir iespējams atvērt ar vienu pirksta pieskārienu. Lūk šādi! Vākam atveroties, tas nepieskarsies sienai novēršot troksni un bojājumus. Flipbin ir viegli iztukšot un uzturēt tīru. Tā ir izņemams iekšējais plastmasas spainis ar rokturiem, kurā ideāli iegūst perfekt fit Brabantija tvērtņu maisiņi, kas no ārpuses ir neredzami. Flipbin ir liela atver, kas nodrošina, ka nekas nepārkritīs pāri malām. Turklāt tās pamatne ir aprīkota ar plastmasas aizsarggredzenu, kas pasargā grīdu no bojājumiem. Flipbin ir 29 cm plata un aizvērtā stāvoklī vairāk nekā 68 cm augsta. Un pārsteidzošā kārtā tā ir pirmā tvertne, kurai gaumīga un krāsaina ir arī iekšpuse. Flipbin ir inovatīva atkrituma tvertne ar ievērojumu tilpumu, kuru ir viegli iztukšot, pārsteidzoši ērti atvert un tā patīkami papildinās jūsu mājas.